Šoreiz raidījumā vakara vēstis skatieties. Madonas novada pašvaldība izstrādā novada attīstības plānu nākamajiem 7 gadiem. Kopā ar Latvijas valsts mežiem dodamies pēc eglītes. Valkas pamatskolas skolā norganizē labdarības koncertu, lai palīdzētu novada slimajiem bērniem. Pēc vakara vēstīm raidījums autoplācis. Madonas novada pašvaldība jūnijā ir uzsākusi darbu pie Madonas novada attīstības programmas 2013.–20. Gadiem izstrādes. Darba mērķis ir izstrādāt vienodas novada teritorijas attīstības pamatdokumentu. Pašvaldība aicina iedzīvotājus aktīvi iesaistīties attīstības plāna tapšanas procesā, jo no tā būs atkarīgs, kā Madonas novads dzīvos nākamos 7 gadus. Attīstības plāns tas ir galvenais dokuments pašvaldībai. Kurā tiek nosprausti mērķi, kā pašvaldība jāattīstās, kā viņai pēc laika ir jāizskatās, un īstenojot šo plānu, tas ir ceļš, kā mēs to varam sasniegt. Tāpēc mēs to arī darām, pie tā ļoti nopietni strādājam, jo tas, kāds būs attīstības plāns, lielā mērā ieskicē to, kāda būs pašvaldība nākotnē. Pašlaik darba grupa ir apzinājusi esošo situāciju un uzsākusi tikties ar nozaru speciālistiem un iedzīvotājiem. Šoruden rīkotas tikšanās visos pagastos un Madonas pilsētā. Ik viens izteiktais priekšlikums ir uzklausīts un tiks izvērtēts. Gribētos, lai tās idejas būtu augstākas, lielākas un interesantākas, bet, nu, protams, ir kaut kādi doma graudi. Īpatnēji saklausīti, piemēram, nu, kaut vai tas, ka mums novadā ļoti daudz no padomu laikiem palikuši nelielās lidostas. Mums vajadzētu šo potenciālu izmantot. Protams, ir ar turismu saistītās idejas, veloceliņu izbūve, ļoti daudz ideju attiecībā uz veloceliņiem. Protams, mums ir tādas idejas, kas nav tikai šajā stadijā attīstības programmas izstrādes stadijā saklausītas, bet tās idejas ir par saules pilsētas veidošanu, ekopilsētas. Doma ir par Gaiziņkalna nākotni, ir pat tādas radikālas, ka vajadzētu pat radikāli pieiet šim jautājumam, kas tomēr ir mūsu novada lepnums. Par latvāņu audzēšanu. Tā kā ir idejas. Lielāku atsaucību attīstības programmas izstrādē darba grupa vēlētos saņemt no uzņēmējiem. No vienas puses nākas dzirdēt vēlmi gūt lielāku pašvaldības atbalstu uzņēmēju darbības veicināšanā, bet no otras puses reizēs, kad dota iespēja izteikt viedokļus un ierosinājumus, atsaucība nav liela. Paši galvenie priekšlikumi būtu vajadzīgi no uzņēmējiem no tās vides, jo ir jāscina, ka šobrīd tur ir samērā maz aktivitāte, diemžēl, bet tieši šis ir tas sektors, kur būtu jāpiestrādā un kur jāsmiņas informācija, kā mums, uz kura pusi virzīties nākotnē, jo tieši uzņēmējdarbība ir visa pamatā un pie tā ir šobrīd vēl jāpiestrādā. Attīstības plāna izstrāde pašlaik ir posmā, kad vēl ik viens novada iedzīvotājs tiek aicināts sekot līdzi tā izstrādei ar ierosinājumiem, priekšlikumiem vēl visu janvāri. Veļa sievietēm un vīriešiem. Vienkārša vai graznāka, ikdienišķa un nedaudz romantiska. Visplašākais vācu firmas Triumf veļas piedāvājums arī jaunākās kolekcijas. Naktsveļa – mīlīgi maiga un nerātni aicinoša. Svētkureizei, ikdienai, romantikai un siltumam zeķes un zeķu bikses. Gaumīgi virsapģērbi. Miera pilnus svētkus un ar baltām domām un darbiem svētītu jauno gadu vēlot veikals Kleopatra. Valmierā, Georga Apiņa, ielā 3. Sijāna Nodus saimniecības un būvmateriālu preču veikala piedāvā visdažādāko preču klāstu celtniecības darbiem, dārzam, kā arī preces visai ģimenei. Aktuāli – iekšējiem apderes darbiem. Standarta reģipses – tikai lats un 4 santīmi par kvadrātmetru. Dažādu izmēru koka līstes, box, PVC paneļi un krāsainie stikla bloki. Tirdzniecības centrs Nodus ir parūpējies par plašu gaismas ķermeņu izvēli, dažādas jaudas un lieluma prožektori ar un bez kustības sensoriem. Īpaša cena elektroinstalācijas kabelim – tikai 39,50 € par 100 metru rulli. Tuvojoties svētkiem, Tirdzniecības centrā Nodus plašā izvēlē svētku rotājumu, svečturi, dekori, dāvanas, iesāņojumu materiālu un citi aksesuāri, lai svētkus padarītu neaizmirstamus. To visu jūs varēsiet iegādāties Tirdzniecības centrā Nodus, Piebalgas 85, Cēsīs un saimniecības un būvmateriālu preču veikalā Piebalga, Vecpiebalgas novadā. Ērts aizdevums.
Aizņemies līdz pat 700 latiem. Uz termiņu līdz 24 mēnešiem. Saņem naudu tikai 15 minūtēs. Ērts aizdevums. www.vivus.lv. Labākās idejas un piedāvājumi svētku dāvanām veikalos Sportland. Pērc visu nepieciešamo sportam un atpūtai ziemā par 79,99 un saņem dāvanu svētkos sieviešu vai vīriešu Hugo Boss smaržas. Savukārt iegādājoties bērnu preces par 39,99, dāvanā saņem Lego konstruktoru bērniem. Pērc arī slīdas, ragavas, hokeja nūjas. Veikalos Sportland īpašas cenas ziemas apģērbam no protesta. Svaigājums ziemu kopā ar Sportland! Gaidot svētkus, veikals Sixjeans piedāvā lieliskas cenas, visai precē 20% atlaida. Domājot par svētku dāvanām, plašā klāstā piedāvājam vīriešu jostas, džemperus, kreklus un kaklasaitas. Novēlam gaišus un bagātus ziemas svētkus jaunajā gadā, piepildīt iecerēto, nezaudēt iegūto un atrast meklēto. Bet, ja svētkos X-džīns džinsos terpsies, tad visu gadu labi veiksies. Gaidīsim jūs tirdzniecības centra Valleta 3. Stāvā. Ienāc jaunatvērtajā veikalā FF Fashion. Paskaties, novērtē, un ja tev iepatīkas, tad neliec sev romantisku kleitu, elegantus svārkus, modernas bikses, mīkstu džemperi vai stilīgu lietus sargu. Veikals FF Fashion, lai ikvienā dzīves situācijā tiktu atspoguļota sievietes būtība. Lai jums gaiši balti un sirdsilti Ziemassvētki, mīlestību un gaišu skatu sevī un savos ideālos. Nāc uz veikalu Kolonna un pārvērt sapni par dāvanu. Līdz pat 8. Janvārim palīdzēsim tev sameklēt labāko dāvanu ikvienam. Daudz dažādu izdevīgu piedāvājumu plašs dāvanu klāsts. Ja vēlēsies, iesaiņosim tās bez maksas, bet mazas un jau iesaiņotas dāvaniņas ietaupīs tavu laiku un pateiks ideju priekšā. Nāc jau tagad un paņem to labāko. Var jau būt, ka šis ik pirms Ziemassvētku gājiens uz mežu jūs ģimenē jau ir veikts, bet varbūt vēl tam tikai gatavojaties. Tādēļ, lai šī gājiena rezultāts nebūtu sabojāts svētku prieks, bet gan īsteni kupla meža skaistulu, tad kopīgi lūkosim, kas tad ir jāievēro. Gana kupla, ko jūs sakat? Man patīk, ka viņa ir simetriska, viņa ir kupla, bieziem zariem. Un kāpēc viņa tāda šeit ir? Tāpēc, ka viņa ir... izaugusi šeit šīs elektrolīnijas, un te pilnīgi nekāda vaina nebūs, ja cilvēks atnāk un šo eglīti šeit nocērt, tāpēc, kad agrāk vai vēlāk, tad, kad viņa jau varbūt būs izaugusi lielāk, kad viņa jau traucēs elektrolīnijai, viņa būs jānocērt tāpatās. Varbūt tāpēc labāk, lai viņa sagādā kādam Ziemassvētku prieku. Akcijas sabiedrība Latvijas valsts meži ir atvēlējusi savos mežos nocirst katrai ģimenei vienu eglīti. Un tādēļ, lai nebūtu pārpratumu ar privāto mežu saimniekiem, vispirms būtu jālūkojas pēc dzeltenās zīmītes, kas norāda mežu piederību. Un eglīti nevajadzētu meklēt arī jaunaudzēs. Viņš nedrīkst iet tajā vietā, kur acīm redzam, ir stādīts mežs. To mēs nekādā veidā neatbalstam un lūdzu to nedarīt. Bet ja šeit ir tā, kā mēs šeit atrodamies uz elektrolīnijas, vai tās ir grāvi trases, tad tā ir brīva izvēle. Protams, runāt par vienu egli, nevis par biznesu. Un cērtot vai zāģējot kociņu, to vispareizāk būtu darīt līdz pašai zemei. Absolūti nepareizi ir pieiet pie eglītes un, teiksim, paskatīties tā, man vajag mājās par metru eglītu, un es tagad viņu šeit nozāģēšu, un tad tas pārējais, lai aug. Viņš jau neaugs, tā ir vienkārši tāda kociņa mocīšana, un ja mēs šādu eglīti esam izvēlējušies, tad tā kā tādī dziesmiņā nocirtis līdz pašai saknītei, un tā arī ir jādara. Esam nocirtuši skaistu eglīti, un šī, manuprāt, ir ļoti laba, un ja vēl viņā saliks visādus rotājumus un svecīs, tad domāju, ka tā būs ļoti skaista egle. Un ne jau tikai nocētot un pārnesot mājās eglīti varam sagādāt Ziemassvētku prieku, nemazāks tas var būt arī to pušķojot mežā. Manuprāt, tā ir ļoti laba alternatīva, ko noteikti, es domāju, ka bērni
atbalstīs varbūt pat vairāk nekā, nekā tāda, tāda svecīša iededzināšana, iededzināšana mājā. Jo tas ir atkal vesels piedzīvojums. Sakārta varbūt nevis plasmas mantiņas un stikla bumbuļas, bet piemēram burkānus. Ābolus. Ābolus, nu, kartupeļus, nezinu, varbūt uzlikt kādu speķa gabaliņu, un tad meža dzīvnieki noteikti to novērtētu arī. Klāt ir ne tikai Ziemassvētki, bet pavisam tu arī gadumīgi, kad arī izvērtējam aizdītā gada veikumu. Es gribētu runāt vairāk par visu meža nozari kopā. Un, ja mēs skatāmies no skaitļu viedokļa, tad izskatās, ka šis nozarei kopā būs rekorda gads, pat pārspējot 2010. gadu, jo, ja skatāmies uz visu, cik ir nozare saražojas, nu, un mēs esam tai skaitā. Bet noteikti jau šis veiksmīgais mežistrāns darbs mums tomēr vispirms asociējas ar izcirstiem mežiem. Taču Vilmārs Katkovskis uzsver, šīm bažām par nākotnes mežu nav pamata. Tas, ka mēs ņemam no meža to, ko mūsu meži saražojas, tā ir pilnīgi normāla saimnieciska lieta. Un mēs, protams, visas vietas, kur esam cirtuši, mēs viņus, protams, esam arī atjaunojuši. Un šogad mums ļoti labi ir veicies ar meža atjaunošanu. Pirmā kārtam gads ir bijis labvēlīgs arī tam, kad viss, ko stāda zemē, arī ir ieaudzis. Un ieejot jaunajā gadā arī vēlējums visiem, kas gan strādā meža nozrē, gan arī vienkārši mīl mežu. Te pie šīs Ziemassvētku eglas gribētos novēlēt, neskatoties to, kad varbūt nav sniega, bet gribētos novēlēt visiem gaišus. Priecīgu Ziemassvētku, lai apkārt jums būtu cilvēki, kurus jūs mīlat, kas jums ir dārgi. Un nākošajā gadā veselību un savstarpēju sapratni. Ziemassvētku laiks daudzus no mums mudina pievērsties labiem darbiem, lai palīdzētu un iepriecinātu līdzcilvēkus. Tieši tā šogad ir noticis arī Valkas pamatskolā, kur katra klasīte pirms svētku laikā nolēmas īstenot kādu nelielu labdarības ideju. Viena no sirsnīgākajām iecerēm ir 6. B klases audzēkņu organizētais labdarības koncerts. Tā mērķis bija iepriecināt 4 Valkas novadā dzīvojušus bērniņus, kuriem ir problēmas ar veselību. Mēs vienu dienu sēdējām un domājām, cik mums ir plašs repertuārs un kā mēs varētu pārsteigt visus ar savām dziesmām un kādam palīdzēt. Nu, tas redzās visam nejauši. Labdarības koncertā 6. Klases audzēkņu ansamblīts Akordiņš izpildīja dažādas Ziemassvētku dziesmas, kā arī spēlēja teātru un muzicēja. Lielu atbalstu koncerta veidošanā skolēniem sniedza muzikālā pedagoģija un, protams, klases audzinātāja, kuri ļoti lepojas ar saviem audzēkņiem. Cepru nost bērniem, kuri ideju iznes līdz galam, jo bieži vien ir tā, ka idejas izskan, bet reāli darbu trūkst, un tad šis koncerts ir pierādījums tam, ka esam gatavi idejas novest līdz gala rezultātam. Mēs esam bērni, un mums liekas, ka mēs tā kā varam iepriecināt visus mīļi, un kad mēs esam bērni, pie mums atnāks, noskatīsies un pēc tam aizies priecīgi. Decembris ir tāds kā labdarības mēnesis, un mēs vēlējāmies palīdzēt, nu, jo pēc tam, kad mēs būsim paši lieli, tad arī varbūt mums kāds palīdzēs. Koncerta apmeklētāji bija aicināti ziedot iespēju robežā speciāli veidotā kastītē iemetot kādu naudas summu. Savāktos līdzekļus bērni paši rokām vēlāk nodos slimo bērniņu vecākiem. Kopumā koncerta apmeklētāji saziedoja 52 latus un 75 santīmus. Daudzi meta pa latam, 5 latiem daži arī meta, bet nu, citi tā mazāki tā puiši meta pa 2-3 santīmiem. Būtībā, cik nu katrs varēja, tik likat? Jā, kastītē, jā. Mēs jau nesaziedosim 1000, jā, bet tā būs sirds dāvana no sirds. Un, protams, šis koncerts ir arī dāvana mums skolotājiem, vecākiem, omēm, opiem. Vienkārši, nu, feina Ziemassvētku sajūta. Labdarības mēneši ieturos arī citu klašu audzēkņu pievērsās labajiem darbiem. Bērni bija sarūpējuši svētku dāvanas dzīvnieku patversmes iemītniekiem, viesojās Ērģemes bērnu namā, kā arī ir iecerējuši 24. decembrī, iejūtoties rūķu tēlos sveikt pilsētas iedzīvotājus Ziemassvēkos.
Būs sestā klasīte, kas dosies ciemos pie pensionētajiem mūsu skolas pedagogiem, uzrunās, mīļi apsveiks, dalīsies pārdomās. Tad es zinu, ka sākuma skolas klasītes gatavo ļoti mīļus pārsteigumus veco ļaužu pensionātam un aprūpes centram. Nu, iesaistīti ir visi skolēni. Tas ir iespējams tikai tad, ja dienas solī iet bērni, skolotāji un vecāki. Mēs tagad jūtam tādu īpašu atbalstu arī no vecāku puses. Un skolotājiem, ja no bērniem nāk kaut kāda ideja, viņa vienmēr ir realizēta ar lielu tādu prieku un ar lielu gandarījumu. Skolotājs stāsta, ka bērni labajiem darbiem pievērsušies ar milzu entuziasmu. Kopīgi ideja nav trūcis un katrs vēlējies pielikt arī savu roku, lai iecerētais īstenotos un šajā svētku laikā apkārtējiem radītu prieku. Radīt saistošu vietu brīvā dabā gan mācībām, gan atpūtai un saglabāt senču mantojumu. Ar šādu motivāciju Valmieras Pārgaujas sākumskola īstenojas vairākus jaunus projektus. Viens no tiem – dabas sajūtu taka ar putnu lūkotavu, kurai vieta rasta netālu no skolas esošajā bērzu birzītē. Tad, kad vēl mūsu rīcībā nonāca šī birstala, skolas rīcībā birstala, mēs domājam, ko tad citu darīsim? Tātad tur jārada vide, jārada vieta, kur klases bērni varēs iet un nodarboties kā zaļā klasē. Un, protams, ļoti labi būtu, ja tur būtu tādi objekti, kas viņiem gan dotu zināšanas, gan rosinātu iztēli, gan arī mācītu un prasmes apgūt tādas lietas, kas varbūt retiku notiek. Lai bērni iepazītu dabas daudzveidību un zinātu, kā to izmantot, sajūtu tak izveidot no dažādiem dabā sastopamiem materiāliem. Tālāk tā aizved līdz putnu barotavas vietai, un lai ar pašu bērnu sarūpēto barību tie varētu mieloties netraucēti, turpat arī izveidota putnu lūkotava. Virs tās informējošs materiāls, lai skolēni vienlaiks varētu arī uzzināt, kā kuru no uz barotavu atlidojošiem putniem sauc. Bet, lai palūkotos kārreiz senči noteikuši gada dienas, turpat netālu iekārtots arī saules kalendārs. Katrā vietā nolikts akmenis, un ja uzkāpjam uz šīs vietas un gaidām, kad saule lec, skatāmies, pret kuru akmeni tas notiek. Tā kā lec saule? Tā kā saule lec. Jāpiecais vēl pirms saules lēkta un jāskatās, pret kuru akmeni. Tas pēdējais akmenis ir pret Ziemassvētkiem, un tas tajā pusē ir vasaras saulgrieža Jāņa. Un tad viņš noskatījās, kur saule lec, pret kur akmeņu zinā, ir sveču diena, ir Mārtiņš, nu šeit sajaucās, jā, simjūts, re, kur arī ir. Dabas stūrīši ierīkot, lai šajā tehnoloģija laikmatā skolāniem būtu iespēja biežāk doties pie dabas. Tiesa arī skola iet līdz jaunākajām tehnoloģijām, un plānos ir vairāki projekti, ar kuru palīdzību bērni varētu apgūt dažādas pamats, piemēram, kino jomā un citās. Taču izveidotie dabas elementi dos iespēju skolotājiem mācību stundas radošā veidā vadīt arī laukā. Un to visu apvienojot dabu ar tehnoloģijām, skolas direktoram ir vēl daudz ideju, kā savus skolēnus izglītot. Mēs viņu nosaucām pasauli acīs. Gribam sagatavot plakātus, kuri līdzīgi kā tas, kas pie putnu lūkotavas, kur kāds putnu noteicējs, lai bērns var pateikt, kas tas ir par putniņu, ka mēs tādu sagatavot gan par kokiem, gan par augiem, gan par kukaiņiem, gan par zivīm, gan par zvēriem, gan par daudziem tādiem, un kuri pastāvīgi atrastos eksponēti būtu foajē un koridoros. Pasaule plaukstās ir, ka viņš tam visam pieskarās. Pieņemsim, ir tādi gan kukainis, gan putnas, bet tādi kā plastmasas modeļi, kurus viņš var izjaukt un izlūkot, apskatīt, kāds viņš viss veidots, kā viņš salikts un salikt. Īstenot idejas izdevies piedaloties LMT un Hipotēku bankas projektu konkursos. Tāpat atbalstu sniedz arī Valmieras novada fonds un pašvaldība, ar kuru gādības skolai izdevies arī atjaunot un izveidot daudz atraktīvāku rotaļu laukumu. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs Baltic Forest – esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionālu mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei. Iepērk mežus īpašumā cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un masalacā Roškalni 2.
Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265 55 924, Mazsalacā 293 99 935. Veca nodzeltējus vannu bez iespējas to demontēt un veikt remontu? Tā var kļūt pavisam jauna un skaista bez demontāžas un dārgiem remontiem. Un tikai divās stundās vanna vannā jūs vecajā vannā ieliks jaunu, ekoloģisku un vieglu kopjumu akrilu vannu, kurai saglabāsies palikušās čuguna vannas stabilitāte un siltuma noturība. Vanna vannā piedāvā pilnīgu uzstādīšanas servisu, vienkārši kvalitatīvu un trakot izdevīgu. Jums atliek tikai veikt pasūtījumu. www.vannavanna.lv Jauna vanna vecajā vannā tikai divās stundās. Labākās idejas un piedāvājumus svētku dāvanām veikalos Sportland. Pērc visu nepieciešamo sportam un atpūtai ziemā par 79,99 un saņem dāvanu svētkos sieviešu vai vīriešu Hugo Boss smaržas. Savukārt iegādājoties bērnu preces par 39,99 dāvanā saņem Lego konstruktoru bērniem. Pērc arī slīdas, ragavas, hokeja nojas. Veikalos Sportland īpašas cenas ziemas apģērbam no protestu. Aizņemies līdz pat 700 latiem. Ērts aizdevums. www.vivus.lv Vai tu zini dāvanu, kas iepriecina vienmēr? Tā ir brīvība izvēlēties sev piemērotāko no 70 tirzniecības vietām pašā Valmieras centrā. Tirzniecības centra Valletta dāvanu karte. Uzdāvin arī tu svētkos prieku un izvēles brīvību. Veļa sievietēm un vīriešiem. Vienkārša vai graznāka, ikdienišķa un nedaudz romantiska. Visplašākais vācu firmas Triumf veļas piedāvājums arī jaunākās kolekcijas. Naktsveļa – mīlīgi maiga un nerātni aicinoša. Svētku reizei, ikdienai, romantikai un siltumam – zeķes un zeķu bikses. Gaumīgi – virsapģērbi. Miera pilnus svētkus un ar baltām domām un darbiem svētītu jauno gadu vēlot veikals Kleopatra. Valmierā – Georga Apiņa ielā 3. Trīs Latvijas tenori ielūdza uz Ziemassvētku koncertu 26. decembrī Igates pilī. Koncerta sākums pulksteni 15. Biļešu rezervēšanai zvanīt pa telefonu 29245500. Veikalā Rīt stacijas ielā 2, Valmierā mandarīni tikai 65 centīmi kilogramā, Maltā kafija Jākobs 500 grami tikai 4 lati 56 centīmi, 250 grami tikai 2,28. Veikals atsācis konditorijas un kulinārijas izstrādājumu ražošanu. Gaidīsim svētkus kopā. Pensionāru dienas centrā atvasara ceturtdien 22. decembrī pulksten 10. Zolītes spēle, 10.30. vingrošanas pulciņš, 13. ziemas salgriežu svētki ar pupiņām, zirnīšiem, piparkūkām. Piektdien 23. decembrī pulksten 9. deju kopa, 13. angļu valoda, 14. vācu valoda, pulksten 16. klūdziņu pinēju kursi.